Re, viss ēters ir te! Ceturtā studijas skatītāji nonākuši neērtās situācijās, jo ja līdz šim Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra atmaksu par darba nespējas lapām veica 3-4 dienu laikā, tad šobrīd esot jāgaida pat 17 dienas. Vai tas ir normāli? Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā 4. Studijai skaidro, ka saistībā ar vīrusa izplatību valstī paaugstinājies to cilvēku skaits, kuri iesnieguši darba nespējas lapas. Piemēram, vienas dienas laikā saņemti pat 5800 iesniegumu, kas fiziski vienā dienā neesot apstrādājumi, pat piesaistot papildspēkus. Tāpēc, lai saņemtu valsts garantētu atlīdzību par slimošanas laiku, šobrīd nākas gaidīt daudz ilgāk nekā ierasts. Piemēram, pagājušajā gadā decembrī, salīdzinot ar to pašu posmu 19. Gadā, bija pat 41% vairāk iesniegumu. Nu, piemēram, decembrī bija 65,8 000 iesniegumu vienā mēnesī. Tātad visi šie pabalsti mums ir jāpiešķir. Un šobrīd tā situācija ir tāda, tā kā ir ļoti daudz šo iesniegumu, tad mēs nevaram vairs tā kā agrāk, ka, piemēram, nu, 5. 6. Dienā jau cilvēks varēja saņemt naudiņu. Tātad mums viņi krājas, mums tas viss iet process ilgāk, un mēs piešķiram, nu, nereti 8., 9. vai pat 10. Darba dienā, daļai cilvēku tikai 10. Darba dienā, pēc tam, kad ir iesniegts iesniegums. Piemēram, lai saprastu, kā tās dienas skaitās, nu šodien ir 25. Ja? Ja 25. Datumā cilvēks iesniedz iesniegumu, tad tā pēdējā diena, kurā mēs varam piešķirt, izrēķināt tātad viņam šo slimības pabalstu, ir 8. Februāris. Un tad, pēc tam, tad, kad mēs izrēķinām, pieņemam lēmumu, pēc tam apmēram 2 dienu laikā tiek šī te naudiņa ieskaitīta kontā. Nu, tas ir tālāk atkarīgs no kredītiestādes. Tā kā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra pabalstu aprēķinus veic tikai darba dienās, jārēķinas, ka kontā atlīdzība par slimošanas laiku var nonākt vēlākais pēc 17 dienām. Dienā mēs aptuveni varam 1900 iesniegumus apstrādāt. Nu, protams, ir piesaistīti arī tie cilvēki, kuriem varbūt parasti bija citi pienākumi. Šobrīd tieši slimības pabalstu piešķiršanā, tātad tie cilvēki, kas strādā slimības pabalstu aprēķinu, strādā 80 cilvēki. Bet, diemžēl atkal, apmēram 4. Daļa no viņiem slimo. Bet mēs galā tiekam, mēs pārkārtojam darbu, strādā mūsu cilvēki virsstundas par to, ļoti liels paldies viņiem par šādu pacietību un centību. Aģentūrā norāda, ka šogad jau janvāra vidū pārsniegts iesniegumu skaits, kāds bijis pērnā gada 1. Mēnesī kopumā. Tāpēc cilvēkiem gaidot savu naudu ir jāapbruņojas ar pacietību, jo šobrīd darba nespējas lapu atmaksa notiek likumā noteiktajā termiņā neātrāk. Inese Supe, Alvis Balodis, Mārtiņš Avots, 4. Studija.